Šī ir jau desmitā diena, kad no agra rīta līdz vēlam vakaram Daugavas stadionā čīkst, skrapst un klaudz āmuru, naglotāju, zāļu un urbju kopkoris. Liekot kopā apmēram 300 moduļus, veidojas deju lieluzveduma mūžīgais dzinējs scenogrāfijas aprises. Tas ir sešas rakstu joslas, kas ieskauj visu Daugavas stadionu un satiekās centrā mūžīgajā dzinējā. Bet tas, kas, ar ko šī scenogrāfija varbūt atšķirsies no citu gadu, citu dziesmu deju svētku scenogrāfija šeit Daugavas stadionā, ir multimediāls ekrāns arī, kas ir centrā, jo tas palīdzēs mums izstāstīt šo te stāstu, kas būs gan vokāls, gan vizuāls. Šobrīd iegūstams arī priekšstats, kāda varētu izskatīties Meža parka lielā estrāde, koru lielkoncertā Tīrums dziesmas ceļš. Scenogrāfe Austra Sniķere iecerējusi, ka skatuve būs liela grauda formā. Scenogrāfijā Tīrums koncertam esam paredzējuši izmantot īstu dzīvu matēriju, ūdeni. Un tas ir ļoti svarīgi mums. Tas veido gan atspīdumus, gan patiesībā pašam koncertu stāstam, tas būs ļoti svarīgs elements. Austras Sniķeres komanda strādā roku rokā ar Austra Mailīša komandu, kas darbojas pie dziesmu svētku noslēguma koncerta kopā augšup scenogrāfijas. Tīruma dekorācijām no estrādes būs jānobūvējas vienas nakts laikā. Bet viss ir izreķināts sekundē, un koncerts beigsies, uzreiz sāksies nobūve. Un jau no rīta koristi atnāks un būs pavisam kaut kas cits šeit redzams. Austris Mailītis stāsta, ka noslēguma koncertā scenogrāfijas centrā būs jaunā dziesmu svētku estrāde, pie kuras tapšanas arhitekts bija tik daudzus gadus strādājis. Scenogrāfa loma viņam ir kā dabisks turpinājums arhitektūras lietai. Mums būs izvietotas tās gan solistu, gan mūziķu, gan diriģenta un pārējās tās vietas, kur viņi atrodās, tās tribīnītes kopā ar visiem. Un tas ir svarīgi, ka mēs esam kopā. Mums būs kopā tā gaismas celšana un cidraba virs iemirdzēsies, pārtaps par kaut kādu tādu ideju telpu, bet kā tieši tas notiks, tas vēl ir noslēpums. Sidraba virzī mirdzēt palīdzēs gaismas scenogrāfija, kā arī tradīcijās sakņota rotāšanās. Rotājam estrādi ar mejām, kas šoreiz ir dzīvi koki. Tie ieskauj visu estrādes to olu pa perimetru, un tie ir 150 kociņi. Pēc noslēguma koncerta dzīvās dekorācijas izstādīs Rīgā Ķengaraga promenādē. Zane Brikmane, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.